Re, viss ēters ir te! Turpinām ar citām aktualitātēm. Jau vairākus mēnešus pēc kārtas gada inflācijas rādītājs pārsniedz 20%. Un tas ir sen nepieredzēts ļoti augsts rādītājs. Latvijas Banka šodien pulcē ekspertus uz diskusiju, kam dots nosaukums inflācija toreiz un tagad, lai plašāk analizētu aktuālo situāciju. Šorīt uz interviju mums pievienojas Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītāja vietnieks ekonomists Mārtiņš Bitāns. Labrīt! Labrīt! Jā, nu šogad oktobrī un novembrī cenas bija vidēji par 21,8% augstākas nekā pirms gada, pārsniedzot 2009. Gada inflācijas kāpumu to augstāko punktu. Sabiedrībā iespējams joprojām no skaidrs, vai tas ir tāds līdzīgs scenārijs 2009. Gadā vai ir kādi citi faktori, kas to ietekmē. Kā tad ir? Kas ir tas kopīgais un kas ir atšķirīgais abām situācijām abos gados? Nu jā, nepavēlti mēs arī savā diskusijā šodien esam ielikuši tādu virsrakstu toreiz un tagad. Jo tiešām nu, tie inflācijas cipari, ko mēs šobrīd pēdējos mēnešus esam novērojuši, nu, izcauc tādas atmiņas gan par 2007. Gadu, bet, nu, ja mēs patinām nedaudz filmu atpakaļ, tad nu, jau sāk veidoties tādas nedaudz asociācijas ar nu, gandrīz vai 90. Gadiem, jo tas arī ir periods, kad mums bija apmēram tāda inflācija šobrīd, kādu mēs šobrīd redzam līdz ar to. Nu, protams, kad ekonomikas jomā nu, inflācija šobrīd ir nenoliedzami numur viens jautājums, kas interesē pilnīgi visus iedzīvotājus, to mēs redzam arī no aptaujām. Un, nu, protams, tas jautājums, kas visus interesē, cik tad ilgi šāda inflācija saglabāsies. Jums ir atbilde šo jautājumu. Un kad mēs atgriezīsimies beidzot tajā nu, vecajā salīdzinoša dzīvē, kad inflācija bija tik zema, ka mēs principā varējām nu, neuztraukties, kāds katru mēnesi ir šis inflācijas cipars. Un lai tiešām saprastu, cik ilgi tad mums šī inflācija turpināsies un kad mēs tiešām atgriezīsimies pie normāliem inflācijas cipariem, tad nu, ir tiešām svarīgi saprast, kā tad mēs līdz nu, šādai situācijai esam nonākuši. Es saprotu, ka par to noteikti varētu veselu grāmatu sarakstīt, bet ja mēs tā lieliem soļiem un iezīmējot pašas spilgtākos akcentus un iemeslus šā brīža ļoti augstai inflācijai, laikam jāsāk ar plašu palīdzību Covid laikā, ne? Jā, nu ziniet, nu, kā jau latviešiem ir teiciens, nelaime nekad nenāk viena. Man liekas, tas arī ir attiecināms uz šo inflācijas stāstu, jo nu, nav tāds viens noteikts iemesls, ko mēs varam teikt, ka lūk, tāpēc ir inflācija, tāpēc, ka mēs izdarījām to vai šo. Ir vesela virkne ar iemesliem, kas tiešām, kā jūs teicāt, sākās jau Covid laikā, kad bija šie ierobežojumi, kas nu, bija ne tikai Latvijā, bet nu, viscaur visā pasaulē un līdz ar to, nu, tas piegāžu ķēžu process tika būtiski ietekmēts un līdz ar to nu, tas piedāvājums preču, ko mēs esam parasti pieraduši redzēt veikalu plauktos, kļūt daudz sarežģītāk šīs preces saražotās piegādāt līdz patērētājiem papildus. Protams, šie ierobežojumi, kas lika daudzas nu, šīs pakalpojumu sektora aktivitātes uz laiku slēgt, līdz ar to nu, cilvēkiem nebija iespējas tērēt naudu pakalpojumos, līdz ar to nu, loģiski, ka daļu naudas uzkrāja, bet daļu naudas cilvēki tomēr centās iztērēt šajās nu, precēs. Līdz ar to un faktiski piedāvājums samazinājās, pieprasījums pieauga, un tas ir loģiski nu, sekas, tam ir inflācija. Bet tas nebija vienīgais iemesls. Protams, ne tikai preču aprite, ļoti plaši dažādi veidi atbalsts tika maksāt ne tikai pie mums, visā lielā daļā pasaules, lielā daļā Eiropas. Un tas, ko pārmet Eiropai, Eiropas centrālajai bankai, vietējām centrālām bankām, publiskā telpā, tas nu, pārāk daudz naudas sadrukājāt. Mm-hmm. Jā, šis ir arguments, ko mēs tiešām ļoti bieži dzirdam, kad nu, gan šajā Covid laikā, gan arī jau īstenībā nu, laiku pirms tam centrālās bankas tiešām drukāja ļoti daudz naudas, un tagad tā nauda visi nonāk tautsainiecībā un rezultāts ir inflācija. Bet nu, to es gribu teikt, ka nu, tik vienkārši gluži nav, ka nu, šī nauda vienkārši tika saprintēta, izlaist apgrozībā un viņi nonāca pie iedzīvotājiem. Šis process nebija tik vienkārši, jo nu, es nezinu, kā jums bija, nu, jūs tā kā sajūtāt, jums kāds atnes aploksnē. Mēs jau visu naudu. Laiku par laimi strādājām, mums nebija piespiedzis maisēda. Ne, bet, ziniet, nu, tā naudas drukāšanas teorija un tas viss tas stāsts par naudas drukāšanu beidzās ar to, ka tā nauda beigās tomēr nonāk līdz tiem cilvēkiem. Un tas, ko mēs īstenībā redzējām, ka nu, šobrīd tajā Covid laikā
tā sadrukātā, tā saucamā sadrukātā nauda, ko Centrāla banka izlaida no sevis, tikai apgrozībā, viņi lielā mērā uzkrājās bankās un notika pārdala no Centrālas bankas uz Komercbankām, bet ārpus Komercbankām šī nauda lielā mērā īstenībā neaizgāja. Mēs redzam, ka tā kreditēšanas tempi joprojām, ir sevišķi Latvijā saglabājās diezgan zemi līdz ar to. Nu, it kā tā nauda skaitās, ka viņi ir izdrukāti un izlaisti apgrozībā, bet nu, kamēr viņi stāv Komercbankas kontos un Centrālās bankas kontos, tikmēr īstenībā nu, mēs nevaram runāt, ka šī nauda ļoti, ļoti kaut kādā veidā ietekmētu inflāciju. Nu, tas tāpat kā mums. Jūs tā atbildību noliekat malā? Nē, mēs nenoliekam pilnībā malā, tāpēc es domāju, ka mums būs jāskatās arī šodien. Es domāju, ka mēs noteikti arī padiskutēsim par to, kāda loma bija Centrālā bankām, kāda bija loma arī valdībām šajā un cik lielā mērā nu, šo inflāciju noteica visādi ārējie faktori. Jo mēs redzam, ka ja jūs gribētu man tādu paprasīt, mēs tomēr neatbildījām šo jautājumu, cik tad ilgi šī inflācija turpināsies un kad mēs varam sagaidīt kaut kādu atgriešanos pie normālākiem līmeņiem, tad es teiktu, ka, protams, ka nu, ņemot vērā, ka lielā mērā tomēr šī inflācija ir ārējo faktoru iedarbībā, tad nu, nav tādu tiešu veidu, kā mēs varam vienā brīdī, vienā mēnesī šo inflāciju samazināt. Tas ir vairāk tāds, nu, teiksim, 2-3 gadu periods, kura laikā mēs gaidām, kad inflācija tomēr samazināsies. Un tas sāksies jau, nu, tā labā ziņa ir, ka sāksies inflācijas šis līmenis samazināties jau nākamgad. Nu, tik augsta inflācija, kāda mums ir šobrīd, tāda nav normāla inflācija. To mēs ik viens redzam, ieejot veikalā droši vien, ka nu, tas nav normāli. Jūs pasakāt, jā, nav normāli. 21,8% iedzīvotājs ieraugt tiešām arī noteikti piekrīt jums, ka tā nav normāla situācija. Bet nu, ja raugāmies Latvijas un Baltijas kontekstā, nu, tā inflācija uz Eiropas valstu fonu izskatās krietni lielākā nekā citās valstīs. Kādēļ tā? Nu jā, tur atkal droši vien, kad ir vairāki faktori, mēs redzam, ka nu, teiksim, tas, ko mēs sakam par enerģijas cenām un pārtikas cenām, nu, tās visas it kā nu, tirgū pieauga vienādi. Bet nu, tas, ko mēs redzam, ka tajos brīžos, kad pieauga nu, teiksim, pārtikas cenas pasaules tirgos, tad Latvijā un Baltijas valstīs kaut kā tomēr tā ietekme ir lielāka. Nu, tad mums jātiek skaidrībā un cerams, ka tas ir tas, ko mēs arī spēsim izdarīt šodien. Vai tas ir tāpēc, ka mums nu, tirgus ir salīdzinoši maziņš un tas ir vienkārši neizbēgami. Bet vai tad Latvijas bankas nu, jūs savās sarunās iekšējās neesat vēl tikuši skaidrībā par šiem iemesliem? Nē, mēs esam tikuši skaidrībā. Mums liekas, ka mēs esam tikuši skaidrībā, bet nu, ziniet, vienmēr ir labi tomēr savu viedokli un savu ekspertīzi, kas ir iegūts lielā mērā, tomēr skatoties uz cipariem, tomēr salīdzināt ar cilvēkiem, kas ikdienā ir katri attiecīgās jomas eksperti, un tāpēc mēs arī esam saicinājuši vairākus katrs savus jomas eksperts, gan no pārtikas ražotājiem, gan no enerģijas, gan teiksim, arī no algu cilvēkiem, kas atbild par nu, darba tirgus, lai mēs tā kā iegūtu šo lielo ciparu, jo es teiktu, nu, tas, kas mums radīt bažu, skatoties uz to, cik ļoti šī inflācija atšķirās Latvijā un, teiksim, Eiropā vidēji, ir šie otrās kārtas efekti, kad, nu, vienkārši izskaidrojot, teiksim, nu, šī augstā inflācija tik ļoti samazina iedzīvotāju pirktspēju, to mēs visi redzam, ieejot kaut vai veikalā, ka nu, cilvēki vienkārši ir spiesti prasīt nu, algas pielikumu, jo vienkārši nu, tas pirktspējas kritums ir tik liels. Un tas savukārt pasaudzē inflācijas. Jā, tieši tā, un tajos apstākļos, kad nu, darba tirgus ir, mēs redzam šobrīd diezgan saspringts, ka nav tik viegli atrast nu, papildus darbiniekus, tad nu, darba devēji ir spiesti tomēr šīs algas celt. Un kā jūs teicāt, paceļot algu, tas atkal ir ražotājiem izmaksu pieaugums, un tas nozīmē, ka nu, atkal ražotājiem, lai viņi nepaliktu galīgi bez jebkādas peņas, viņiem ir atkal tālāk jāceļ šīs cenas. Un tas ir tas, ko mēs gribētu tiešām, nu, lai šāds process nu, nesākās un neiegriežās šajā neveidzamajā algu un cenu spirālē, jo tad savukārt nu, šī inflācija būs jau tāds ilgstošs process, un es baidos, ka tad šī inflācija tik ātri nesamazināsies. Inflācija augs, jūs minējāt, ka iespējams nākamgad šī situācija varētu mazināties. Nu, tiek dzirdēts arī tāds termins kā hiperinflācija. Vai kas tāds ir iespējams Latvijā? Nē, es domāju, ka hiperinflācija... Nu, ja mēs runājam par labajām ziņām, tad labā ziņa, ka es domāju, ka līdz hiperinflācijai tiešām nenonāks. Tā kā, nu, es domāju, ka tiešām mēs šo inflāciju mazināšanos nākamā gada laikā tiešām novērosim. Un jau nākamā gada beigās, 24. Gada sākumā, mēs varētu atgriezties jau situācijā, kad nu, plus mīnus mēs vairs par inflāciju tik ļoti neuztraucamies. Bet
nu, no otras puses, tā kā jebkurš ekonomists jums stāstīs no vienas puses, no otras puses, tā kā nu, nav tikai labās ziņas, tad nu, netik labā ziņa varētu būt tāda, ka nu, lai tiešām mēs būtu pilnīgi droši, ka šī inflācija samazināsies, mums ir jārēķinās, ka savukārt arī nu, šīs procentu likmes varētu tomēr vēl pieaugt, un mēs vēl neesam, diemžēl, sasnieguši šo augstāko procentu likmu līmeni. Tas nozīmē, ka kredīti būs dārgāki un cilvēkiem ikmēneša maksājumi kādu laiku, un nākamā gada laikā, diemžēl, tā varētu būt diezgan reāla iespēja. Vēl viens jautājums, kas publiskajā telpā arī ik pa laikam izskan, ka Latvijas Bankai būtu jāspēlē savu lomu un jāpilda savus pienākumus, stabilizējot cenas valstī kā tādas. Jā, un tas arī tas, ko mēs īstenībā arī daram, un šī procentu likuma palielināšana jau ir nu, tas sastāvdaļa no visu šī pasākuma. Tas ir vienīgais, ko Latvijas Banka dara? Latvijas Banka var nu, darīt to, kas, nu, kas ir mūsu spēkos un ar tādiem instrumentiem, kas mums ir, un nu, šī procentu likuma līmenis ir viens no galvenajiem Jā, instrumentiem. Bet cik augsts šīs procentu likmas var celt? Nu, kas ir tas tie griezti? To mēs vēl nezinām, to es domāju, neviens jums nepateiks. Un tieši šajā nedēļā ir atkal kārtējā Eiropas centrālās bankas sanāksmē, kurā visticamāk tiks lemts un visticamāk arī nu, šis procentu likmes vēl tiks celtas, bet nu, izskatās, ka nu, šis varētu nebūt pēdējais likmju kāpums. Nu, ko, un nozīmē, kādu laiku ka... mums būs jāpadzīvo ar augstākām likmēm, bet tā cena. Nu, atkal no otras puses ir tāda, kad mums inflācija tomēr samazināsies, un tajā brīdī, kad inflācija samazināsies, mēs arī likmes varēsim pazemināt un atgriezties normālajā dzīvē no pilnīgi visiem.